vakarā Eirozonas finanšu ministri tātad nolēma politiski turpināt atbalstīt Grieķijas programmu, tātad, lai novērstu Grieķijas valsts bankrotu, tika nolēmts turpināt sadarbību un piešķirt papildus otro kārtu Grieķijai tad 130 miljardus eiro. Un tas tātad nav nekāds varbūt arī pārsteigums, jo redzams, ka Eiropa politiski negrib pārsteigumus. Un tas tāds vairāk mazāk bija gaidīts rezultāts. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka privāti investori, kas Grieķijas valsts parādzīmēs ieguldījuši naudu, tātad apmēram zaudēs vismaz 70% no nomināla vērtības un arī daudz citi pretim nākšu bijusi Grieķijai, konkrēti arī Eiropas centrālā banka norakstīja tātad potenciālos ieņēmumus no Grieķijas parādzīmēm un cita veida pretim nākšu bijusi. Bet situācija joprojām ir ļoti neskaidra, tas tomēr ir tāds, nu, zinām, mērā laika pirkšanas pasākums, jo tas neatrisina Grieķijas problēmas. Vārds sakot, Eirozona, Eiropas Savienības sevi tātad nomierinus pāris mēnešiem. Tas ir vajadzīgs, lai pēc iespējas vairāk nostatītu Grieķiju no pārējām valstīm, kurās, pieņemsim, tās reformas tomēr notiek daudz straujāk. Un, ko te ņemsim Itāliju, Spāniju, Portugālu un vienu otru citu valstu, kur tiešām notiek diezgan plaša mēroga konsultācijas pasākuma. Protams, viņi tālāk tā, kas ir bijis Latvijā, bet, nu, kurā gadījumā priekš rietumu Eiropas valstīm tie ir ļoti tādi pamatīgi pasākumi. Un, lai pēc iespējas iegūtu laiku, lai parādītu, šeit ir Grieķija un šeit ir pārējās valsts, tad pārējā Eirozona ir spējīga būt krietni stiprāk un viņiem vērts uzticēties. Laiks parādīs, jo tagad ir tomēr vairākās valstīs vēlēšanas – Vācija, Francija. Pašā Grieķijā būs vēlēšanas parlamenta. Līdz šim bijis tā, ka Grieķijā visas valdībā parlamenta esošās partijas ir apņēmušās šo programmu ievērot. Un arī jauniem vēlētājiem parlamentam, visām partijām mums atkal jāpraksa šī vienošanās, ka jābūt tātad pēccīgai šī programma jāīsteno. Kas rada satraukumu? Pirmkārt jau tas, ka Grieķija jau 5 gadus recesijā, un tajos 5 gados viņi izdarīt salīdzinoši maz. Ir liels kontrasts, kā Latvija to darīja, cik kādā laikā un kā Grieķija. Un bez tam, ja Grieķija būs tāda 8 gadus, vēl 10 gadus principā viņiem, var teikt, no programmā būs, tad tik un tā ir milzīgi daudz dažādu veidu konsultācijas pasākumu jāliec. Pie tam 2020. Gadā Grieķijā nav vērējais parāds būs 120% IKP, Latvijā būs 14%, domāju, mums drīz viņš būs 30%. Tas nozīmē to, ka Grieķijas koprodukts algas pārcības līmenis 20. Gadā viņš varbūt zemāks nekā viņš bija, teiksim, 2007. Vai 2008. Gadā. Ļoti grūti pēc redzēt, kā Grieķija var šo programmu īstenot, jo Grieķija struktūrāli ekonomika ir ļoti vāja. Ļoti vājš eksports, ļoti vājš imports. Viņi, kā teikt, ļoti noslēgta ekonomika, kur Grieķija pati sevi regulējusi, tad konkurence salīdzinoši vāja. Un, ja nav politiski īsti vadlīnijas, un tauta tomēr pretojās šeit programmā, ļoti grūti iedomāties, kāds varētu tikt īstenots, tāpēc, ticamāk, iegūts laiks, lai pēc tam varbūt nonāk pie kāda cita risinājuma, jo diezgan vai Grieķijai būtu iespējams šo programmu, tas būtu tiešām pārsteigums realizēt. Attiecībā uz finanšu tirgiem, finanšu tirgi uz īsu brīdi varbūt uzvelkoja, ka viņi sāk arī saskarties to realitāti, bet nevienai valstī, principā, šāda programma nebūtu paceļēta palika. Tik ilgu laiku, ja 5 gadi jau bijuši, vēl 10 jābūt uz priekšu ar tādiem pašiem nosacījumiem, ļoti smagiem priekš valsts. Tā kā šeit sākās jau tāda cenošana, cik tad eiro varētu maksāt dažādās valstīs. Tās nāk ministori puses, tieši no ASV, ar lielo banku puses. Tātad visticamāk tuvākā laikā es nebrīnšos, ka būs dažādi indeksi eiro, tad ieguldījumi eiro, piemēram, Vācijā vai Somijā, Igaunijā, eiro ieguldījumi Portugālē, Grieķijā, un tad redzēsim to eiro cenu. Manuprāt, mēs nonāksim pie šādas ļoti interesants, arī laikā arī diezgan satraucošas dinamikas. Bet no to var arī saprast, eiro zonas un valstis ir dažādas, un tā plaisa aizvien lielāka palielinās, un tāpēc visticamāk nevar teikt, ka visi eiro zonas slikti, tur būs labās daļas un būs sliktās daļas, slikti reģioni, tāpēc es domāju, šī ir tāda ļoti interesanta tendencija, viņa īstenosies. Attiecībā uz Latvijas skaidrs, ka Grieķijas risinājums nav tāds, kas dotu pārliecību, ka eirozonā viss ir kārtībā, kad mūsu galvenajās partneru valstīs mēs arī varam
saprast, kāda varētu būt izaugsmes rādītājs. Un redzot, mums būs satraucoši gads priekšā, dažādi pavērsieni. Līdz ar to jābūt diezgan konservatīvi uz gan uz ekonomikas rādītājiem, gan ceļuši uz budžetēriņiem. Tāpēc, manuprāt, Latvija būtu ļoti, ļoti jāpārdomā. Vispār šogad ir vajadzīga budžeta grozījuma. Manuprāt, tas jādara tikai pie kardinālas nepieciešamības. Kamēr nav pilna skaidrība, kāda varētu būt scenārija Eirozonā, kāda varētu būt izaugs mūsu galvenajos tirdzniecības partneros, es domāju, šeit Vācija, Zviedrija, Dānija, Somija, Baltijas valsts, Polija, Lielbritānija un Krievija, mums ir ļoti grūti pateikt, vai mēs varam atļauties, pieņemsim, kaut kādas korekcijas šogad vai budžetā vai nē, vai tomēr pagaidām, kad noskaidros situāciju. Jo tie galvenie lēmumi, manuprāt, viņi būs vasarā vai rudenī attiecībā par Grieķiju. Tad arī varēsit redzēt, vai šeit ir iespējams un kāds cits risinājums. Nu, konkrēti, ja runa par kontrolēto defaultu vai kontrolēto valsts bankrotu, tad valsts atstāja Eirozonu, bet arī radīja tādu priekšnosacību, ka nu, valsts var funkcionēt un vairāk mazāk visi var prognozēt, kas notiks, nevis nekontrolēts pēkšņas bankrots, kurā visi ir apjukuši, gan Grieķija pat apjukusi, gan arī pārējās valsts ir apjukuši. Un šeit, manuprāt, līdz šim nav šis mehānisms atrasts. Plus vēl tās vēlēšanas, ko es minēju vairākās valstīs, ir Vācijā un Francijā. Līdz ar to tā pauze tāda viņa nepieciešama. Iespējams, ka viņi var arī nostrādāt, viņi var dot labumu iespējams. Bet tas var būt labumu kopumā Eirozonē, tas ir labs signāls Portugālē, Spānijā, Itālijā. Tām valstīm jāpieliek ir ļoti maksimāli daudz pūles, lai tuvāku mēnešu laikā parādītu, ka viņas nav otrās Grieķijas. Jo labi ir otrā Grieķija – Portugāla. Portugāla izmisīga Ekofin pasākuma laikā mēģinās skaidrot, ko viņi dara savādāk ar Grieķiju, ka viņiem ir rezultāti. Tur tiešām viņi sāk parādīties. Un, ja tas tā notiktu, tad tā pauze iespējams arī dos to iegūmu. Bet Grieķijas jautājums tāpat paliek.